divi džeza mūziķu sastāvi un viena brīvdabas skatuve. Šādi muzikāli pārsteigumi gaidām 27. jūlija vakarā. Lai noskaidrotu, kā mūziķi gatavojas pasākumam un ko gaidīt programmā, devāmies uz Mark Viļenski and the Old World Blues apvienības mēģinājumu M-darbnīcā. Mēs uzstāsimies ar ansamblī Ziemeļblāzmas dārza skatuvē, kur izpildīsim tradicionālo džeza mūziku. Tajā skaitā skaņdarbus, kas ir ļoti labi zināmi, piemēram, Bronislava Kapela On Green Dolphin Street, gan arī tādus mazāk zināmus darbus, mazāk izpildāmus darbus, kā Duke Ellingtona Isfahan, kuram speciālists uzrakstīs arī vārdus angļu valodā. Tas būs savā ziņā tāds arī pirmatskaņojums, ne pašam skaņdarbam, bet skaņdarbu vārdiem, jo ar vārdiem šis skaņdarbs, manuprāt, Latvijā vēl nav skanējis, kaut kur ārvalstīs ļoti iespējams. Šo mūziķu apvienība tapusi pateicoties džeza sesijām M-darbnīcas telpās. Kopā improvizējot, mūziķi nonākuši pie secinājuma, ka var veidot koncertprogrammu ar konkrētu vīziju un stilu. Mēs piemeklējam arī autentiskos uzvalkus no 40. Gadiem un tā diezgan sagatavojām arī vizuālo elementu. Tāpēc mūsu pirmais džeza ansamblīts, kur izpildījām vecās dziesmas, arī tajā skaitā tā saucamās salona dziesmas. Un tas ir tas, ko esmu iztēlojies, veidojot šo projektu, ka tā ir kā nostaļģija par to aizgājušo laikmetu, par to mūziku, par to noskaņu, kas ietver sevi gan improvizāciju, gan skaistumu harmonijās, skaistumu melodijās. Un tas ir tas, ko mēs vēlamies nodot klausītājām. Kopā ar Marku uz skatuves būs arī Jānis Pastars, ģitāra, Toms Timofejevs, kontrabass un Sigvards Dižais bungas. Būs dzirdamas gan amerikāņu dziesmu melodijas, gan brazīļu bosanovas ritmi, gan retro tango skaņdarbi. Lāsma Neulāna, Ins Ivans, Latvijas televīzija.